Re! Viss ēters ir te! Jau no septembra sākuma Latvijā notiek militāro mācību cikla Nameis 2022 rudens posms. Aizdītās nedēļas nogalēs spraigas mācības notika zemesardzes 4. Kurzemes brigādei, īpaši trenējot sadarbību ar dažādiem dienestiem, lai operatīvi un veiksmīgi glābtu kaujā ievainotos. Mācībās iesaistījās gan neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests, gan Kuldīgas slimnīca, kā arī ASV gaisa spēku vienība, kas dislocēta Lielvārdē. Viņam jāuzliek vēna, vispirms nolīmē krūšu kurvi. Norauts kājas un rokas vaļēja lūzumi, dažādi sprādzienā lidojoši priekšmeti, kas savainojuši ķermeni. Tie ir tikai daži no ievainojumiem, ar kuriem pēc iespējas ātrāk ievainotais ir jānogādā drošībā un medicīnas iestādē. Zemesardzes 4. Kurzemes brigādes medicīnas rotai šīs bija vienas no pirmajām mācībām, kurās iziet viss cikls. Vispirms saskarsme un palīdzība cietušiem tieši kaujas laukā, pēc tam viņa nogādāšana drošākā vietā, specializētās teltīs, kur iespējams sniegt pirmā līmeņa neatliekamo medicīnisko palīdzību. Traumas ir dažādas un mediķiem ir jāmāk izvērtēt, tad kuram mēs vispirms pievēršamies, jo arī šādā te kaujā vienmēr ir resursi pietrūkst, arī mediķu resursi, un tad ir jāmāk pareizi viņus izmantot. Tāpēc ir šī te triažēšana, jeb prioritāšu piešķiršana cietušajiem. Šais mācībās notika sadarbības trenēšana arī ar civilajām struktūrām. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests ievainotos gaida ārpus kara darbības zonas. Tāpēc īpaši svarīga nozīme ir savstarpējai saziņai un precīzai informācijas nodošanai. Šīs mācības dod mūsu kolēģiem ieskatu sarunāties rācijās ne ikdienišķā valodā, tātad runāt ar šiem te standartiem, kādi ir pieņemti militārā jomā, un tieši tāpatās arī šos te cietušo ziņojumus nodot noteiktā secībā, tas, kas ikdienā mums nenotiek. Ievainoto transportēšanu uz Kuldīgas slimnīcu notika gan ar NMPD transportu, gan ar ASV gaisa spēku vienības palīdzību. Gatavojoties mācībām, slimnīcā piesaistīti tie mediķi, kas nebija aizņemti plānveida vai akūtajās operācijās. Ja tāda situācija notiktu realitātē, tad visas plānveida operācijas un ambulatorās pieņemšanas būtu atceltas un palīdzībai būtu mobilizēts viss iespējamais medicīniskais personāls. Nākošās darbības nevis sākt ar morfīnu vai kaut ko, jā, bet pirmām vienam ir jābūt komandai. Kas komandē jūs? Un pasakot prioritāte. Prioritāte, sarkana. Tālāk darbības. Personālam klājās labi, personāls tiek galā. Protams, ir kļūdas, bet ja to nemācās, netrenējās, tad arī neko uzlabot nevaram. Latvijas gadījumā, ja mēs runājam konkrēti par medicīnu, tad šis ir, teiksim, visaptarošs valsts aizsardzības koncepts, kad ir lietas, ko dara karavīri uz vietas laukā, bet tad mūsu civilajām slimnīcām un neatliekām medicīniskajām palīdzībai būs jāiesaistās šo palīdzības sniegšanā. Un, protams, ja šī sistēma ir sakārtot un strādā, tad arī karavīram, protams, ir morālā pārliecība par to, ka viņu nepamatīs kaujas laukā. Militāro mācību cikla Nameis 2022 rudens posmā piedalās karavīri un zemesargi no visām Nacionālo bruņoto spēku vienībām. Mācības notiks līdz 9. oktobrim. Ieva Benefelda, Lans Peršavic, Ivo Peršavic, Skrundas televīzija.